Sveiki visiem! Diezgan bieži saņēmu komentārus par to, kā noķert pirmo vimbu, kas tā tāda vimba ir un kādu sistēmu izmantot. Šajā video es centīšos to kaut cik nedaudz izskaidrot, cik mācējuši. Pats pagājušajā gadā pirmo reizi dzīvē sāku noķert vimbu un līdz ar to sāku, tā var teikt, kļūt atkarīgs no copas. Pirmā lieta, kas ir jāzina, ir kurās upēs vimbas ir. Šeit baigi neko īsti nepateikšu. Nu, populārākās vietas ir Lielupa, Venta, Bārta, varbūt Salaca. Pa citām vietām es nezinu, varbūt Gauja arī, bet nu tās, kuras es zinu. Tātad par barībām. Es personīgi ieteiktu jums barot vimbas, īpaši, ja jūs nezināt vietu, jo vimba ļoti labi atsaucas barībām. Šeit es tādu NGMX-u izmantoju tieši priekš vimbām. Viņai ir ļoti spēcīgs aromāts. Tiešām ļoti spēcīgs. Drusku pēc vēmekļiem, jā. Bet, teiksim, tā vimbai, man liekas, patīk. Šeit es darīju vienu kļūdu, lai gan esmu redzējis, ka daži arī tā dara, kad pirms sambitina barību iebara zemi klāt. Es tā vairs nedaru, bet tā bija man pirmā reize. Tā maisot barības, tāpēc es īsti nezināju. Bet it kā baigi nepareizi tas nav, bet nu... Tomēr tagad esmu pārgājis, ka es pirms sambitina barību pagaidu, kad viņa uzbriest, ja tā var teikt, un tad ber klāt zem un atkal mitrin. Jā, šajā pudelē man ir iekšā ūdens parastais. Iesaku paņemt līdzi, jo dažreiz tas ūdens upēs, ik īpaši vīma sezonas sākumā ir ļoti augsts. Tu aptuveni nezinu, kur ir kāns, jā? Un nav īsti patīkami maisīt. Rokas salst. Bet nu tā, ar cimdu, viss normāli. Jā, šī zeme bija ļoti sausa, tāpēc nācās diezgan daudz liet ūdeni klāt. Beigās es iesaku pievienot krikumus. Ir tādi Trapper Gold sērijas krikumi, kas man ļoti patīk, un viņi tiešām uzlabo copas efektivitāti, kā arī sagriezt slieciņu baltos un pinks. Paši mēs izvēlējāmies šādas āķis, jo mums ieteica viņas OK copas veikalā. Un ja eksperti tā iesaka, tad mēs arī izmantojam un pēc šiem āķiem man ļoti patīk viņi. Viņi ir tādi padārgi, bet ja jums neplīstās pavadas ļoti daudz nātri, tad ir vērts investēt labos āķos. Ļoti patīk, viņi ļoti asi, bet var arī izmantot citu firmu, āķis, Cobra, Owneri ir labi, bet nu tur jāskatās, kas jums vietējā copas veikalā ir. Un es pats izmantoju 0.12 pavadiņām šādu žilku, nezinu, vai tas bija pareizi vai nepareizi. Lielupē pats visu sezonu nofīderoju ar šo te barotavu. Un vienu reizi nācās uzlikt, kad strauma bija šādu 70 gramīgo. Esmas ir tādas standarta, baltie, pinkas, kas ir ļoti svarīgi. Un motilis. Pats uz garneli neesmu makšķerējis. Bet garneli arī ir opcija. Jā, motelis visu gadu strādā, bet ir jāzina, kur viņi dabū. Tikai dažos veikalos viņi tā pārdod. Nu, tagad varbūt pārdod lielākajā daļā, jo ir sezona. Bet, nu, tā pa visu gadu tikai pāris veikalu. Mums pašiem ar 20 gramiem. Tā, 15 gramus persona pietiek visai dienai. Pa drusku paliek pāri. Parasti mēs cenšamies pēc iespējas agrāk tikt pie ūdens. Tas ir kādi... Uzreiz, kad saulēc, sākot no 6 rītā, 4 rītā, tā kā jau sezonas beigsiet.
Un tad arī vislabākais rezultāts mums ir no 11. laikam līdz 12. tur kaut kā. Tad tiešām nezinu, kāpēc gandrīz lielākā daļa vīm tieši tad mums pieķers. Varbūt tas tāds vienkārši sagadīšanās. Mēs vimbu copējam ar parasto inline sistēmu. Es viņu parādīju, kā uzsiet feeders iesācējiem. Video apakšā būs links uz to video. Bet var arī plasmasas sistēmu, kas ir otrā feeders iesācējiem video. Un tādā veidā mēs tikām pie pirmās vimbas. Šī te mums pirmā vimba. Tiešām tas bija tāds pārsteigums. Es ceru, ka ar šo video es kaut cik esmu palīdzējis jums gūt priekšstatu par vimbu copi. Jo pats pagājušajā gadā, kad sāku vimbu copi, īsti neko nezināju. Varbūt šāds video man noderētu. Paldies, ka noskatījāties šo video tik tālu, un tiksimies nākamajā video.